Atklātās stundas Ludzas bibliotēkā norisinās jau no pagājušā gada septembra un tās jau ieguva popularitāti mazo apmeklētāju vidū. Katra atklāta stunda ir veltīta noteiktai tēmai un pasākuma ietvaros bērni var ne tikai uzzināt ko jaunu un interesantu, bet arī piedalīties radošajās darbnīcās un izmantot modernas tehnoloģijas. Katru trešdienu mēs aicinām bērnus un ir uztaisītas afišas un viņi redz, kāds temats ir nodarbībai un viņi nāk. Un tad mēs darbojamies, mums ir radošās darbnīcas, mēs iepazīstinām ar grāmatām, mums projekta ietvaros ir iegādāta arī tehnika, ir iegādāta virtuālās realitātes brilles, Xbox, un mēs arī iesaistam šo te tehnoloģiju mūsu nodarbībās. Šajā reizē interesanti sapulcējas uz kārtējo stundu, kuras temats tika veltīts metiņiem šo svētku tradīcijām un paražām. Pirms pasākuma atklāto stundu pastāvīgi apmeklētāji dalās ar saviem iespaidiem par stundām un to saturu. Es esmu apmeklējis vairākas atklātās stundas, piemēram, kā futbola un skeita. Visvairāk man patika futbola atklātajā stundā, jo tur es esmu ļoti liels futbola, nu, kā var pateikt, fans, un es pats nereti apmeklēju futbola treniņus. Cik noprotu, tā nav pirmā atklātā stunda, ko apmeklēt. Varbūt citas ir bijušas, un kuras patika visvairāk? Man patika visvairāk teatra. Ko jūs tur darījāt? Mēs gerbamies visādās putnos un tā, visādās dzīvniekos, un mēs rādījām ar sevīm kaut ko tādu interesantu. Es biju piedalījusies deju nodarbībās. Man patika dejot, man patika tad, kad mēs tur taisījām dažādus eņģelīšus, balerīnas un rokdarbus. Es atnācu tā, lai uzzinātu šodien kaut ko jaunu un tā, lai parādītu to, ko mēs mācījāmies folkloras kopā pa pēdējajiem gadiem. Tad tu dziedāsi šodien? Jā, un dziedāšu un dejošu. Stundas gaitā bērni uzzināja, kādi metiņa nosaukumi ir dažādos Latvijas reģionos. Piemēram, latgalieši tos sauc par aizgaveni vidzemieši metenis. To mēdz devēt arī par kurmju vai budēļu vakaru. Tāpat tika izspēlētas metiņa tradicionālās spēles. Savukārt radošajās darbnīcās bērniem bija iespēja darināt maskas un mūzikas grabuļus. Maksā viens ritetiņš, piecu zeltā gabaliņš. Maksā viens ritentiņš, piecu zeltā gabaliņš. Ņemsim vienu, mēģinās, vai ir labi ritinā. Ņemsim vienu, mēģinās, vai ir labi ritinā. Atklātās stundas Ludzas bibliotēkā tiek organizētas Latvijas Lietuvas kopprojekta ietvaros.